Šīs ir pieci. Vēlējos rītos ir viesi, un tie ir Einārs Timma un Santa Matule no Latvijas Mākslas akadēmijas. Labrīt! Labrīt! Čau. Un jūs pie mums esat ciemos sakarā ar to, ka 5. jūnijā notiks Mākslas akadēmijas modes studentu modes skati plūdi Pētera baznīcā. Un tad Einārs ir šī pasākuma scenografs. Jā, tieši tā. Un Santa kā studenta piedalās ar saviem tērpiem. Jā. Nu, Einār, pastāst lūdzu kaut ko vairāk par pašu pasākumu, ko tas sevi ietver un kas notiek? Modes skati notiek Pētera baznīcā, kas ir ļoti interesants pasākums, jo tas notiek pirmo reizi tādā vietā, jo parasti notiek, un teiksim, netik sakrālā vietā, un telpa pat pa sevi jau ir grandioza. Uzreiz pilnīgi cita atmosfēra. Jā. Tieši tā. Un kā bija veidot scenogrāfiju baznīcai? Scenogrāfija vēl joprojām to, tā kā viņa nav pabeigta. Mēs sāksim krāmēties tikai. Nu jā, īstenībā jau vēl ir laiks. Santa, kāds tā sajūta? Tev arī tērpi vēl nav gatava līdz galam? Jā, viņa arī vēl top. Vēl top. Lielākā daļa izdarīta, bet tur vēl ir ko darīt. Vai skatēji piedalās visi studenti, modes studenti saviem darbiem, vai tur bija kaut kāda labāko atlase? Jā, aizvakar bija atlase, mēs saģērbām modeļus, parādījām, kas ir izdarīts, un tad žūrija izlēma, kas tā kā tiek tālāk un piedalās modes skatēji. Jā, bija nopietni. Un cik ilgi šie tērpi ir tapuši? Nu, tas ir tā kā pusgada darbs. Mums ir divi semestri, tā kā visās augstskolās, un tajā otrajā semestrī mēs veidojam to kolekciju. Nu, kurš no kurā brīdī sāka, tas no viņa atkarīgs, bet tas pusgads ir tā kā tas. Pusgads. Līmes, jā. Un cik jūs tur piedalāties? Pēc skaita es nezinu. Einār, man tomēr gribas, lai tu pastāsti kaut ko par to scenogrāfiju, kas nav vēl gatava, bet būs. Kāds to esi veidojis un kas tur ir? Nu, es nevaru izstāstīt, kas tur ir, jo tad tu esi izstāstījis visu noslēpumu. Nu, stāsts neatklājot noslēpumu. Nu, tā būs iespaidīgākā un grandiozākā modes, ka viņš ir. Tas noteikti, un tad tieši kas tur būs, to es nevaru teikt, bet skatoties pēc plakāta, es domāju, kad kaut kas līdzīgs kā plakātā, ja kāds ir redzējis vai noredzējis vai redzējis. Jā, un droši vien, ka informācija viss ir pieejama internetā, arī var apskatīties, cikos tad vēl vakarā, 10:00, vai izvēlētajiem laikam arī ir kāda nozīme? Nē, tas nav 10:00. Nav 10:00? Tas ir ceturtdienas, 5. jūnijā, 8:00. Nu, tad man Līna dabūs pausību. jā, kaut kā tā. Labi, pastāsti Santa, jūs abi esat studenti vēl, pastāstiet, kāda ir dzīve Latvijas Mākslas akadēmijā studentam? Nu, vislabākā kāda ir būt, domāju, visiem studentiem, jā, jo tā ir, mums ir visplašākā ēka Rīgā, es domāju, pašā centrā, mums ir savs pagalms, un tur notiek visādi brīnumi iekšā. Jā, tur ir tās katram nodaļai savas darbnīcas, un tad tā darbošanās notiek uz vietas, un man patīk, kad var redzēt, ko citi taisa, tas arī iedos man. Jā, īpaši tas tagad, kad jau iet uz beigām tas semestris, tad tur vajagā darbošanās viss pilns, čum un muļš. Bet kā ir konkurence, tomēr tāda radoša lieta? Un... Konkurence? Mēs jau zinām, kā tas ir. Nu, visu laiku spikošanu. nu, mūsu nodaļā, es nezinu, es to konkurence neizjūtu, jo katrs kaut kā māka atrast to savu lauciņu, to savu veidolu, un it kā mēs esam konkurenti, bet tāpēc laikā ne, jo katrs taisa kaut ko pilnīgi savādāk, un tas, man liekas, pats interesantākais. Jā, tā personība. Einār, kāpēc modes skatē tāds nosaukums plūdi? Tas nāca no modes skatu studentiem, jo viņam ir tāda tā kā tradīcija, kad taisīt modes skatu ar nosaukumu uz spēju burtu, un tad šis tā kā būtu tas pēdējais gads uz spēju, un studenti, tur jau vairāk Santa izstāstīs, kā viņi tieši to mums bija tāds, jā, workshops, kur mēs sanācām kopā, salikām vēlas kopā, un tad domājām visu, kas uz spēju ienāk prātā. Un, nu jā, citus gadus bija pērons, paviljons, palāta, tā kā tas spēja tradīcija, un tad šogad bija divi varianti, plūdi un portāls, un tad par tiem plūdiem laikam vajās nomāsot. Nu jā, un tad tas atnāca līdz manīm, kad man bija jāizvēlās, ko tad īsti taisīt, un tas uzreiz tā kā jūt, ka jābūt plūdiem. Jā. Jā, un tas pat ar to baznīcu saistās uzreiz ar nošķirstu, bet ne tieši, bet... Un Pētera baznīca arī uz P.
Arī, jā, nu, tad laikam tā, tad drīzāk. Un kā tad ar to Pētera baznīcu sākās? Kāpēc tāda izvēle? To es precīzi nepateikšu, bet... Bet pirms tam bija citās vietās, pirms tam bija paviljonā... Nē, tirgu, nu, jā, tirgu. Dzelsi nevis tā kā muzejā, tirgu. Un katreiz tie jaunie vietas meklējumi, lai padarītu to notikumu tādu īpašu un grandiozu, un tāpēc katreiz tā jaunā vieta, tas to tādu simbolu jaunu. Un, jā, man liekas interesanti tieši, kad meklēt kaut ko jaunu. Tāpat kā modē viss arī mainās. Santa, pastāst kaut ko par savu kolekciju. Mana kolekcija, man nosaukums vēl līdz galam precīzi nav izdomāts, bet tas ir par iepakojumu tēmu. Par rotaļlietu iepakojumu tas bija, īstenībā, stāsts no manas bērnības. Vispār patīk iedvesmoties no savas bērnības vai no pagātnes vai no kādiem notikumiem. Un, bērnībā bija kastīte, šūšanas kastīte, kurā bija iekšā lēlītājs tāds stikliņa, un man ļoti gribēja viņu izņemt ārā, bet viņa bija tā iemontēta, ka to nevarēja dabūt, un viņam nevar būt tā kā neaizsniedzama, kaut kas, ko nevar aptaustīt un dabūt. Un tas man gribējās to pašu sajūtu ielikt arī kolekcijā. Arī tērpi būs tā kā tādi, kurus gribās aptaustīt un pāaiztikt, un tur būs kaut kādas lietas, kas ir iešūtas kaut kur iekšā, kuras nevar dabūt ārā, un jā, lai tā kā iedot arī citiem to... Pilnīgi nevar iedomāties vispār, tieši necik. Nu jā, būs jānāk jāstāst. Un kādus materiālus izmanto? Man diezgan daudz tur dažādi ir... Un būs adīts tamborēts mētelis ar aplikācijām iztamborēs, tad ir organza caurspīdīga, tur miksēti visā, tāpat kā arī tieši tās rotaļlietu tēma un iepakojumi, viņas arī ļoti dažādas, un tieši tā materialitāte paņemta no rotaļlietām, pūkainis, kaut kas no plēves, nu. Kad es dzīvoju Londonā, manas draudzenes, kuras arī studēja modi, ļoti, principā, visu savu naudu iztērēja audumiem, materiāliem. Vai jums arī tā ir, vai jā, jums kaut ko apmaksā? Nē, mums neapmaksā, mēs paši turējam un meklējam un tā, bet, nu, toties tā ir par mūsu, mēs viņus uztaisam, viņi paliek mums. Un, nu, jā, tālāk tad mēs domājam, ko ar to darīt. Starp citu, jā, jūs to pārdodat? Jā, nu, tas jā, atkarīgs no studenta, kurš jau kāds tik ļoti pieķerās tajai lietai, ka negrib nekur viņu atdot, man arī tā dažreiz ir, un, jā, ir vai nu kāds uzrunā, kādam ļoti iepaticies, vai arī pretīm nākošs ir konceptu veikals paviljons, kur mēs varam izlikt savus darbus pārdošanā. Jā. Bet tas ir atkarīgs arī no tā, kāda tā kolekcija ir, cik tā ir valkājama. Jā, bet piemēram, nu, mums arī tēma ir avangards, un vispār kaut kā mūsu kursam sanāca visus gadus tā avangardiskā tēma, kas, manuprāt, ļoti interesanti, kur ir iespējas tur eksperimentēt un tā. Un ir cilvēki, kuriem arī tas patīk, kaut vai, piemēram, skatuves tēlam, nu tā. Bet uz ielas valkājums tās lietas ir? Dažiem jā, dažiem būs grūtāk, bet varu mēģināt. Jā, droši vien var ieskarīgs no tā, cik cilvēks drosmīgs. Jā, protams. Eināra, vai šī ir tavs pirmā scenogrāfija modes skatē? Modes skatē, jā, bet esmu taisījis scenogrāfiju izrādēm. Un kā atšķiras darbs pie izrādes un pie modes skatas? Nu, pie modes skatas, es nezinu, jo es viņu neesmu pabeidzis, tikai tas vēl nav noticis. Tas ļoti diplomātisks, to es varu pateikt. Bet, nu, attieksme ir pret visām scenogrāfijām vienādi, ka tam jābūt vislabākajām, visiespējīgākajām tajā brīdī, ko vispār var uztaisīt, nu, vismaz es. Un tad tīri no šī pasākuma, ka tā ir modes skata un no teātra, ir tas, ka teātri ir cehi, ir daudz cilvēku, kas tā kā liela ģimene atbild par to, lai skatu, lai izrādu norisētu. Bet maksimāli labāk un skaistāk. Bet tev te arī ir kāda palīga, vai tu esi principā viens par sevi? Nu, esmu kā scenogrāfs viens, un tad mēs meklējam tos, kas palīdzēs gan brīvprātīgi, gan cilvēks, gan firmas, gan visu, lai to visu uztaisītu skatuvi un dekorācijas. Teātrī tas viss ir uz vietas, un tur ir cilvēki, kas strādā non-stopā. Jā, skaidrs. Nu, pastāstiet, kā jūs smeļaties iedvesmu? Vai jums ir kāds paraugs, kāds elks? Labi. Es cenšos tā kā nepieķerties elkiem, un tā man vairāk patīk smelties iedvesmu kaut kādos, nu, kā es teicu, notikumos, vai analizējot kaut ko no sevīm, vai... Nu, vispār no citām kaut kādām lietām, man liekas, tas ir interesantāk, ka nevis varbūt mēģināt kaut ko
atdarināt no modes varbūt industrijas, bet nu tā, mēģināt radīt kaut ko jaunu, un tas arī pašam ir interesanti. Bet tev ir jāsako, protams, līdz tam, kas ir aktuāls, un tas, jā, tu skaties arī, ko dara tie lielie modes dizaineri. Jā, jā nu ir, protams, jā, kas vienkārši interesē, protams, kas ir aktuāli, tas ir svarīgi, nu, šajā sfērā, bet tīri radot kaut kādas lietas, man patīk vairāk tieši, nu, no kādiem vispār ārpus modes notikumiem un lietām. Jā, man nav tāda elka. Un Enar, kā tev ir? Man arī nav tāda konkrēta elka, piemēram, kā mūziķiem varētu būt Michaels Jacksons vai es nezinu, kaut kas tāds. Tā gluži nav, bet ir vienkārši tāds iekšējais kaut kāds elks, kurš ir visu laiku jākūd un tā kā jāpielūdz un katru reizi pirms kāda darba ir tā kā jāsasprindzinās. Nevis jāsasprindzinās, bet vienkārši jāgribēt vairāk un gribēt kaut ko tādu super maksimumu. Un tad tas vienkārši viss sakārtojās tā, kas tā, tas vienkārši notiek un rodās idejas un nāk, parādās pareizās bildes vai cilvēki un tas viss kaut kā tā. Cik ilgi jums vēl jāmācās? Jāmācās laikam nav nemaz vairāk. Viss? Ir, nu, četri gadi akadēmijā. Tā, es domāju, tieši tagad tikai ticis. Tā, tu domāji tādā? Es domāju, kurā kursā jūs esat vai cik jums vēl palicis ir skolā? Jā, ceturtajā, jā? Es esmu ceturtajā. Tātad tev vēl viens gads un tev principā jau viss. Jā, tev eksāmeni arī var nolikt? Jā, viss. Viss? Jā. Ārprāts. Viss un jau jūnijā izlaidums jau, ja? Jā. Nu, un kas tad būs? Kā mēs par Reinā ar Tīmu dzirdēsim tagad? Nu, tikai labāko un trakāko. Nu, ko tu domā darīt? Ko es domāju darīt? Mācīsies tālāk vai? Jā, es mācīšos tālāk. Latvijā? Jā. Pagaidām, jā, un tad nu, nākotnē vēl tieši, kur ārzemēs, es nezinu, bet noteikti ārzemēs būs. Tu sevi redzi vairāk kā teātra scenogrāfu vai kādu citu? Nē, es sevi redzu kā cilvēku, kuram patīk darīt to, ko viņš grib, un patīk spēlēties ar mantiņām un radīt kaut kādu savu iedomu pasauli. Tā kā pasauli. Tu negribi sevi likt kaut kādos rāmjos? Nē, es izdomāju tā, ka jādara tas, kas patīk konkrētajā brīdī. Un, kad tiksim, tajā brīdī tas ir teātra scenogrāfs, citā brīdī tas ir glaznotājs vai nu, jebkas, kas tajā brīdī ir interesanti un kur ir dabūt maksimālu baudu. Kā. Nu, un Santa, kā ar tevi? Tev gan vēl viens gads ir pārdomām, bet... Jā, man vajag patīk mācīties akadēmijā un vajag negribēt beigt tur mācīties, jo tur tā vide iedvesmo un cilvēks apkārt. Nu, tiešām ļoti patīk un nu, jā, vajag grūti būs... Es nezinu, kā tas nākamgad ir diplomu darbs, un... Tev, vai tu jau zini, ko tu taisīsi? Nē, es neko nezinu vēl. Dažreiz tā izdoma atnāk kaut kādā pēkšņa brīdī. Es varu kaut kādu pusgadu domāt, neko neizdomāt, vienu dienu atnāk, jā, tas būs tas. Bet pēc tam, nu, man šobrīd ļoti patīk tā avangarda tēma, jo tur var baigi izārdīties un izdomāt visu kaut ko un eksperimentēt, jo nu, skolā tā, ka tev nav tas vēl pasūtītājs, vienkārši taisi visu, ko tu gribi. Nu, tā kā tas, kas iekšā, tas, manuprāt, baigi labs laiks, kad izpausties. Un, protams, es gribētu arī uztaisīt brendu kādu un, nu, jā, kad man ir kaut kāda nesājumā līnija un tā, bet tas jau kaut kādos nākotnes plānos varbūt, es nezinu, bet pagaidām man tieši ļoti saista tas avangards. Nezinu, skatuvē varbūt. Kā vispār, nu, Latvijā modas biznesa skatu netrīc kā aizbišķīt? Nu, ir, jā, tā, viņš tagad tāds jauns lauciņš, un īstenībā tagad nu, notiek tieši tā attīstība, un ir tie dizaineri, viņi darbojās, un mums pasniedzēja ļoti forši, viņi arī ir praktizējuši dizaineri būtībā, un viņi dara savas lietas un vēl pasniedz mums. Un, protams, tas arī iedrošina, un tas ir labi, un, protams, Latvijā, jā, es nezinu, protams, tikai Latvijā droši vien būtu grūti, es domāju, ka noteikti vai kaut ko vest uz ārzemēm un parādīties, nu, nevis, ka braukt noteikti, nom, bet, jā. Nu, jā, iet tāru. Bet pamazām jau tiešām paliek aizvien labāk. Jā. Nu, ko es varu teikt, nu, lai plūdi tiešām ir episkākā un lieliskākā modas skata, kādu Latvija ir pieredzējusi. Jā, tieši tā. Paldies, kā atnācāt. Jā, lai jums veicis un atā. Atā. 5 LV.